jau pieminētajiem horvātu aizsargam. Dzintars Zirnis ar bumbu. Atgādināšu, ka pirms šīs spēles Daugavai bija 68 punkti un trim tuvākajiem sekotājiem Skonto, Liepājai un Ventspilī pa 64 punkti. Un neskaitot šo kārtu, vēl pa 4 spēlēm komandām ir jāizvada čempionātā stūrasitiens pie Daugavas vārtiem. Finiša taisnē Liepājai, pēc tam vēl jāspēlē Gulbenē, tad Rīgā mājās ar Daugavu un Rīgā ar Meta LU. Un Daugavpilī vēl pēc tam ir jāspēlē mājās ar Jūrmalu, Gulbenē un mājās pēdējā kārtā ar pašreizējo čempionu Ventspili. Visai veiksmīgi pārdeva stūrsitienu šoreiz Roberts Savarnieks, bet bumba turpat tuvu pie soda laukuma vien bija. Dzintars Zirnis uz pretējo pusi. Kamešs. Leļjūga. Ziziļevs. Ar kopējām pūlēm Daugavpilieši aptur liepainieku uzbrukumu un tā pašu pretuzbrukums. Lieki teikt, kādu taktiku būs izvēlējies Ivans Tabanovs. Šī taktika jau ir skaidri redzama. Aizsardzības taktika, spēle uz pretuzbrukumiem. Tieši tā arī turpinās spēlēt Daugavpilieši. Kovaļovs piespēle sodlaukumā, gan Gādze līdz bumbai neizsniedzas, bet tur ir Ibe. Atstāja bumba laukumu, šķērsoja sānu līniju. Tas bija skaidri redzams ne tikai tiesneša asistentam, bet arī no tribīnas, no augšas. Kā uzlauz Daugavas aizsardzību? Tāds ir jautājums Liepājas Metalurgam. Uzbrukumā smailē viens pats Ibe. Pārējie visi ir savā laukuma pusē. Rafaļskis. Protams, ka Daugavpilieši centīsies ātri pāriet no aizsardzības uzbrukumā, jo liepainieki lieliem spēkiem uzbruks. Viņi būs vairāk spēlētāji pretinieku laukuma pusē. Mīsālis tālu uz priekšu piespēlē, bet ļoti neprecīzi. Pāvels Doroševs ar bumbu. Tālu to sit uz priekšu Karlsonam. Karlsonam bija ļoti laba iespēja arī. Viena iespēja gūt vārtus, bet tā kopumā es teiktu, ka ar liepainieku bīstamāko uzbrucēju labi tika galā Daugavpiliešu Sokolam. Brīdinājums pilnīgi pareizi. Jā, viņš nospēlēja bumbā, bet viņš ļoti bīstami spēlē. Viņš leca uz priekšu ar taisnām kājām. Un tādā gadījumā nav svarīgi, vai tu trāpi kājās pretiniekam, vai tu trāpi bumbā, kā šoreiz turklāt no muguras pretiniekam. Tā ir dzeltenā kartīte bez vārda runas. Žēl, ka treneri futbolistiem to nav paskaidrojuši. Vismaz vērojot jau kuro sezonu šādas epizodes un spēlētāju neizpratni, rodas tāds iespējas, ka treneriem nekam neienāk prātā spēlētājiem pastāstīt, ko nozīmē bīstama spēle, arī tad, ja tu nospēlē bumbā. Pārkāpums pret Savaļnieku. Gandrīz stūrsatiens, bet negluži. Šī ir tāda vēl bīstamāka standarta situācija. Tomēr bumba ir dziļāk laukumā, tuvāk vārtiem, tuvāk soda laukumam. Ibe ļoti labi atnāca palīgā aizsardzībai. Aizsardzībā spēlē visi, arī gan Gādze. Ibe. Dzintars Zirnis panāk bumbu un atspēlē to vārdsargam. Sprintera cienīgu izrāvienu veica Zīzeļos no Savaļnieka. Bumba atstāja laukumu. Un to ievadīs spēlē Daugavpiliešu aizsargi bez citu palīdzības. Tieši horvātu aizsargs Matija Mihaļs arī guva vārtus pirmā puslaika izskaņā. Iepriekšējā sezonā viņš aizvadīja Goricas komandā Horvātijā.
Nav manā rīcībā informācijas, ka viņš kādreiz būtu spēlējis kāda vecuma Horvātijas jaunatnes izlasēs. Droši vien nav to darījis, jo šāda informācija jau ir diezgan viegli pieejama. Kovaļovs, nē, tagad Rafaļskis, Gongādze. Mazlietiņ neaizsniedzās tikai līdz bumbai Ībē. Ļoti labi piespēli izdarīja Gongādze. Rafaļskis. Sokolovs. Paguļis. Kļūdās diezgan vienkāršā situācijā. Dod iespēju uzbrukumam Daugavpiliešiem. Kovaļovs ieiet sodlaukumā un nepaspēj izdarīt sitienu. Hmiss neļauj viņam to izdarīt. Zizeļevs, jā, Daugavai bija lieliski iespēja dubultot savu pārsvaru. Nu, pareizāk, nē, nav aizmuguras, Gongādze 1 sodlaukumā, 0-2. 0-2 iekrīt Liepainieka aizsardzībā, 0-2. Ola izdarīja ļoti saulaicīgu, precīzu piespēli un savus 17. vārtus šajā čempionātā gūst Mamuka Gongādze. 2-0 Daugavpils Daugava izvirzās vadībā otrā puslaika sākumā. Jā, nu, Metalurgam ļoti sarežģīts uzdevums tagad. Nu, var pateikt, it kā ne no kā šie vārti radās, bet tā teikt nedrīkst, jo kaut kas tur brieda. Iepriekšējā uzbrukumā Daugava gandrīz līdz lieliskai sitienu pozīcijai noveda savu uzbrukumu, nesanāca, bet, nu, pēc tam sekoja tāds turpinājums, kādam Liepainieki nebija gatavi. Viens pats saņēma bumbu pie sodlaukuma Gongādze, un šis Grūzīnu uzbrucējs zina, ko tādās situācijās darīt. Spartaks Jūrmalā spēlē Rīgas Daugavu 2-2, pagaidām neizšķirti. Manāšu, ka Daugavai ļoti svarīgi gūt kaut punktu, vēlams 3. Cīņā par vietas saglabāšanu virslīgā. 4 komandas par to cīnās. Jelgava varbūt nosacīta, drošāka, bet Rīgas Daugava, Metēlu un Gulbene šīs 3 komandas pilnīgi ne par ko nevar būt drošas. Tamašauskas ar bumbu. Neprecīzi piespēle, kā šādi zaudēt vārti Metalurgu ietekmēs, arī tas ir jautājums vēl. Kļūdās Savaļnieks, piespēle Gongádzēm, Gongādze tiek prom no Zirņa, vēlreiz tiek prom. Hmiss nāk palīgā un atkal labi nospēlē. Bumba Daugavpiliešiem. Ko Ģits Karlsons grib tagad pierādīt horvātu spēlētājiem, Pats pārkāpa noteikumus. Tiesnesis bija blakus. Acīm redzot, tas otro zaudēto vārtu ietekmē. Nerogals. Zizeļevs. Kovaļovam neizdosies bumbu iegūt. Nē, tos Salenicins prasmīgi nospēlē. Tamešs. Jā, līdz šai spēlē Daugavpilieši mačos ar Metalurgu ar vienīgo no virslīgas komandām nebija guvuši nevienas vārtus. Un dzeltenā kartīte Rafaļskim. Tur nekādu diskusija nevar būt par šo epizodi. Un šajā spēlē jau 2 reiz Daugava pārspējas Metalurga vārtsargu. Tamašauskas pie bumbas. Bagužis. Salenicins dos sodlaukumā. Tur neviena nav. Vēl Jūgā. Teicam, nospēlē atkal Halvitovs aizsardzībā. Zizeļevs mazlietiņ pat tālu atlaida bumbu, jo pretuzbrukums veidojās ļoti bīstams. Liepainiekam jābūt modriem joprojām. Daugava mēģinās ķert uz pretuzbrukumiem.
Ibe. Jā, viens pats, bet viņš arī viens pats var sagādāt daudz problēmu. Doroševs glāb. Diezgan vienkārši Ibe apspēlē Zirni. Un nokļuva diezgan labā sitiena pozīcijā. Stūra sitiens pie Liepājas Metalurga vārtiem. Jānis Tabanovs. Daugavas galvenais treneris. Bumba Liepājniekiem. Tur Halvitovs aizgāja pie to vārtu stāba, centās pāradresēt bumbu uz tālo, bet sanāca aiz vārtiem. Zirnis. Riskanti. Kovaļovs ir ļoti ātrs spēlētājs. Bagužis. Pretējo mālo. Šmīzam. Paleviņčuks un Roberts. Savarnieks apsteidz viņu. Nu, nevajag tagad tādu sasimustu darīt, jo tiesnesis ir blakus. Nu, bija pārkāpums. Atskanēja tiesnesis vilku. Skaidrs, ka sāpīgi. Bet nu, Robertam vajadzētu arī savaldīties šajā situācijā. Tāpēc laukumā ir tiesnesis, kurš fiksē noteikumu pārkāpumu. Nu, kas tālāk? Jo šādā veidā tiek sanervozēta visa komanda, un tas noteikti nenāk par labu, kad rezultāts ir 0-2. Brīdinājums būs gan vienam, gan otram. Profilakses nolūkos. Nu, Šmiss tur piesteidzās atrisināt situāciju un iejaucās tur, kur viņam nebija jājaucās, un tāpēc arī saņēma brīdinājumu. Būs maiņa Liepājas Metalurga sastāvā ar 14. numuru Iljā Šačins. Gatavojas iet laukumā. 94. gadā dzimis futbolists. Bumba atstāja laukumu. Labi visu darīja Kamešs, bet līdz galam labi neizdarīja. Nu, interesanti būs paskatīties uz šo 18 gadus veco futbolistu Iljā Šačins. Spēlē arī Metalurga, pateikt, otrajā komandā. Šādā komandai grūtā situācijā Liepājas treneri laiž laukumā vienu no komandas jaunākajiem spēlētājiem, nevis, piemēram, Valērija Afanasjeva, kurš ir rezultatīvākais spēlētājs. Man tas joprojām ir noslēpums. Kāpēc komandas rezultatīvākais spēlētājs, kurš turklāt atrodas lieliskā sportiskā formā, pēdējā vismaz mēneša vai pusotra mēneša laikā ir rezervē. Savarnieka vietā nāk Iljā Šačins. Gambadze. Kļūdās. Šačins atstāja Leļugam. Šmīs. Šačins. Šačinam ir ļoti labi iespēja sev apliecināt šādā spēlē. Zaudēt nav ko. Rezultāts 0-2. Droši iesaistīties spēlē un neviens sliktu vārdu viņam neteiks. Jā, viņš varbūt kaut kur kļūdīsies vai vēl kaut kas notiks. Leļugam brīdinājums. Tur būs jāsniedz palīdzība Olam. Turpat laukuma mala. Es domāju, ka tūdaļ Daugavas komandas daktori dosies. Spēlētāji palīdzēs atstāt laukumu, jeb nestāvs vajadzīgs rāda galvenais tiesnesis. Nu, ja Ola nevarēs spēli turpināt Daugavpilī, tas būs ļoti būtisks rops aizsardzībā. Protams, ka līdz ar šo pauzi būs lielāks kompensācijas laiks. Varbūt ne 3 ierastās minūtes, bet 4 vai pat 5.
droši vien, ka kaut ko jau iegūs, bet šis gadījums nav tas, kad kāds kaut ko grib iegūt. Simulējot maiņa būs arī Daugavpils komandas sastāvā. Spēlētāji rāda, ka Ola diezin vai varēs spēli turpināt. Uz nestavēm atstās viņš laukumu. Un daktaris sniegs viņam palīdzību. Spēle Gongādzem, neprecīzā. Tamašausks kļūdās. Gongādze. Pārkāpums. Un pagrot taču atklāti mugurā. Tamašauskas Gongādze. Kāpēc jāplāta rokas un jārāda lielas izbrīna pilnas acis tiesnesim? Turpat nebija strīdīga situācija. Izteikts pārkāpums. Kādi var būt jautājumi? Šķiet, ka liepainieki mazlietiņ pēc šiem otrajiem zaudētajiem vārtiem kaut kā pazaudējuši gan spēli, gan pacietību, gan arī nosvērtību. Tik nervozi spēlējot, grūti būs kaut ko mainīt. Darešās ievadīs bumbu spēlē. Būs vajadzīga maiņa, nebūs vajadzīga maiņa. Atgriezies laukumā, saņēmis palīdzību Ola, bet kādu laiku Daugava tomēr bija spiesti spēlēt mazākumā. Salaņicins, Tamašausks, atkal Salaņicins, spiests piespēlēt atpakaļ, un tagad tālā piespēle uz priekšu, bumba atstāja laukumu. Vēl viena maiņa Liepājas Metalurgam. Un arī Valērijas Afanasjevs, komandas rezultatīvākais spēlētājs, 9 gūti vārti viņa rēķinā, nāk laukumā pret savu bijušo komandu, pret komandu, kurā viņš aizvadījis visas sezonas, cik vien viņš ir spēlējis virslīgā, kuras sastāvā viņš ir kļuvis par vienu no labākajiem malējiem pussargiem Latvijas futbola virslīgā. Šo sezonu viņš spēlē Liepājas Metalurgā un tagad izies laukumā. Motivācijas viņam netrūks, jo nebūtu nekā labākais draugs. Viņš aizgāja no Daugavpils, arī nekā ienaidnieks, nekādā gadījumā. Pret spēlētājiem, pret futbolistiem jau no viņam noteikti nav nekādu tur dusmu vai naida vai kaut kā vēl slikta. Salaņicins Leļūgam. Kamešs. Bija domāts Kamešam bumba, līdz Kamešam nenonāca. Nerogals paspēja to panākt pie vārtu līnijas. Pretējā gadījumā būtu stūra sitiens. Un Daugavai arī būs maiņa. Arī Daugavai būs maiņa. Daugavas komandā Sergejs Jašins nāks laukumā. Diezgan likumsakarīgi. Viens no pieredzējušākajiem vīriem. 6 sezonas bija Maskavas Dinamo, tiesa. Otrajā komandā galvenokārt, bet 67 spēles. Un tagad Kovaļovs. Gar pašu vārtu stāvu sit Ibe. Lielisku piespēli viņam iedeva Kovaļovs. Ibem atlikai tikai trāpīt, un tad šajā spēlē viss būtu beidzies. 0-3 tas jau būtu punkts. Bet paliek 0-2. Jašins 67 spēles un 5 gūtu vārti Krievijas futbola augstākajā līgā. Pagužim brīdinājums. Nedara godu šāda spēle Liepājas Metalurgam. Absolūti bez vajadzības. Pārkāpums laukuma centrā. Vindaugam Bagužim arī dzeltenā kartīte. Tūdaļ arī dosies laukumā. Šķiet, ka abas komandas viena pēc otras izdarīs spēlētāju maiņu. Kurš no
treneriem ātrāk iedeva maiņas lapiņu 4. tiesnesim. Tajā komandā maiņa būs ātrāk. Daugavpils to izdarīja Gongādze, atstāja laukumu. Otro vārtu autors, viņa vietā 25, ar 18. numuru atvainojos, nāk Sergejs Jašins. Sergejs Jašins tieši tā. Ļoti pareizi Andris Treimans norāda Gongādzem, atstāja laukumu šeit un mierīgi tad arī nesteidzoties apkārt laukumam, lai var izdarīt spēlētāju maiņu, nekā Lenītiņām tipināsi tagad pāri visam laukumam un visi pārējie stāvēs gaidīs, kamēr tu to izdarīs. Un arī Liepāja maiņa, Šmiza vietā nāk Afanasjevs. Pagājušo sezonu Jašins aizvadīja Nižņī Novgorodas klubā Volga. Pirmajā līgā. Pēc savainojuma nav viņš labākajā formā, protams, bet Ibe tālu atlaida bumbu, to izmantoja Liepājnieki. Zirnis tāla piespēles priekšu, apsteidz Mihails Karlsonu. Jāspēlē, jāceļās kājās Ibem. Pat ja tur bija sadursme, un sadursme bija ar Baguži, tad nebija nekas tāds, vai tagad vajadzētu gulēt laukumā. Protams, var jau būt, ka arī krītot, var savainot muguru, arī vienkārši skrienot var būt traumu. Bez divcīņas ar pretinieku, bet publikas reakcija, manuprāt, šoreiz ir vietā. Un Zizeļevs atdod bumbu Daraševam. Galu galā viņa spēlētāja dēļ spēle tika apturēta. Daraševs raida to uz priekšu Karlsons. Nē, tur Olah labi nospēlēja. Zizeļevs dod Jašinam. Bagužis. Ļoti neprecīzi spēlē lietuviešu aizsargs. Bumba paliek Daugavai. Šeit bumbu padevēji abi vienlaicīgi deva bumbu daugavpiliešiem. Kādreiz arī starp viņiem gadās mazas nesaprašanās. Ola. Polovinčuks. Ibem. Nē, tur Daraševs būs ātrāk. Būs pirmais pie bumbas. Zirnis. Apmēram, drīz jau pusstunda būs nospēlēta. 73. minūte rīt. Mazāk par 20 minūtēm ir atlicis ko spēlēt, bet būs kompensācijas laiks, un es domāju, šoreiz būs nevis 3 minūtes, bet vairāk. Tam ir iemesls. Bagužis. Kalns nāk pretī bumbai Kamešs. Pieturē viņu. Šalskis, Kalns. Domāta bija labi. Piespēle sodlaukumā Afanasjevam. Daugavpilieši bija gatavi šāda pavērsienam. Afanasjevs labi atstāja. Virsvārtu pārlikņa sit Kamešs. Labi saspēle starp Afanasjevu Kamešu un mazlietiņ virsvārtu pārlikņa lido bumba pēc Vladimira Kameša sitiena. Neskāra to vārtsargs, un tāpēc brīvsitiens ir pats sitiens no vārtiem. Šalskis. Kamešs. Asjevs, Daļuga, Kamešam. Uztver bumbu. Uz maiņu iznākušais Šačins. Ļoti labi nospēlē. Piespēle garvātiem un Karlsons sit pāri. Patraucē, protams, Dirtam horvātu aizsargs. Mihaļs. Kaut arī bumbu viņš neskāra, bet priecīgs sitienu izdarīt
noteikti patraucēja. Nerogals sit bumbu, nevisai tālu. Nu, mazs pretvējš otrajā puslaikā Daugavai. Kovaļovs atnācis uz kreiso malu. Kļūdās Polevinčuks. Šauskas. Kalns pa kreisi viens pats. Piespēle Afanasjevam. Šakšins. Šauskas. Leļugā. Zirnis, Afanasjevs. Nu šeit Silaņicins labajā malā. Saņem bumbu un piespēlē soda laukumā. Tur vienkārši piespēle vārtsargam. Augsta trajektorija, ilgi lido bumbu, un vārtsargam ir pietiekami daudz laika novērtēt situāciju un mierīgi nospēlēt izgājienā, ko Nerogals arī paveica. Bagužis Kamešam. Kalns pieslēdz uzbrukumam Kamešs. Daugavpiliešu pretuzbrukums Sokolovs. Drīkst spēlēt, nebija tur pārkāpuma. Rafaļskis. Kovaļovs pret Silaņicinu. Genādijs ļoti precīzi nospēlē. Bumba paliek Kovaļovam un tagad Daugavpilieši kļūdās. Sokolovs Jašinam. Zīzeļevs. Jašins iet soda laukumā, dos gar vārtiem. Jā, dod gar vārtiem. Lieliska piespēle Kovaļovam, bet lieliski nospēlē Genādijs Silaņicins. Paspēja atgriezties un būt bumbas ceļā. Kovaļovam bumba tika izripināta teicamā sitiena pozīcijā, un liepainieki var pateikties savam kapteinim, ka viņš neļāva Kovaļovam izdarīt sitienu. Pēc tursitiens pie Liepājas Metalurga vārtiem. Stapānovs izspēlē Daugavpiliešu bumbu. Jašins. Atstās Kovaļovam. Kovaļovs soda laukumā. Matija Mihaļs. Cīņā par bumbu. Tur, manuprāt, jau aiz laukuma robežām bija sadursme. Šoreiz Ģirds neko rupi nedarīja. Viņš centās slīdot jau pa zālē, aizsniegties līdz bumbai. Tā sanāca, bet tikai soda sitiens un nekas vairāk. Pilnīgi pareizi. Nekas vairāk arī nebija. Kovaļovs pie bumbas. Tādu piespēli gan es negaidīju. Visur kur, tikai neatpakaļ vārtsargam. Leļugā. Tamašausks. Labo malu. Saulīta mazliet traucē. Paspēja tomēr uztvert laukuma robežās vēl bumbu. Jaunais liepainieku futbolists Ilja Šačins. Ola. Ibe, tas bija Ibe. Zīzeļevs, Jašins, tagad Rafaļskis. Daugavpilieši cenšas pieturēt bumbu laukuma vidusdaļā. Nevis uzreiz ar pirmo piespēli. Protams, ja tā nav uzreiz pārējā no aizsardzības, no sava laukuma puses uzbrukumā. Ibe. Polevinčuks. Mihaļs. Halvitovs kļūdās, bet pirmais atkal nonāk pie bumbas. Tas Daugavai bija labs atgādinājums, ka pārāk pašpārliecināti savā laukuma pusē nevajadzētu spēlēt. Ibe. Un nesapratās ar Kovaļovu. Šačins. Abi bija domājis, mazliet kļūdījās, bet bumba paliek.
Liepājniekiem. Tamašausks paspēja Paleviņčuks atkāpties. Kovaļovs. Ļugā. Ola. Ļugā. Ola. Ola ar rokām, protams, pietur pretinieku. Zirnis. Apspēlē Ibi, bet Ibi atņem viņam bumbu. Nu, labi, ka tur tūmā bija Ļugā. Piespēle Karlsonam. Nu, ļoti prasmīgi Halvitovs nospēlē. Nu, krītot nejauši. Girts skar vārdsargu, bet mazliet un nejauši. Tur spēles epizode nekas vairāk. Vēl viena maiņa Liepājas Metalurgam. Lukas Kahanauskas nāks laukumā. Vēl viens lietuviešu futbolists. Viņš panāca no futbola kluba Dainava. Spēlēja Vācijas reģionālajā līgā pagājušajā sezonā. Šo sezonu spēlē 3 spēles Lietuvas U21 izlasē, bet tagad Kovaļovs uzbrukumā. Kahanauskam vēl jāpagaida laukuma malā mazliet. Paleviņčuks. Mihaļs. Nu, sanāca gandrīz vai piespēle. Ibem aizmugurē tikai Ibe atradās piespēles brīdī. Nu, tiesneši rāda, ka būs maiņa. Ļugā atstāja laukumu. Un viņa vietā ar 25. numuru nāk Lukas Kahanauskas, 22 gadus vecs futbolists, uzbrucējs. Bija uz pārbaudi arī Brēmens Verder rindās. Nu, izdevās tikt šajā slavenajā Vācu klubā, spēlē reģionālajā līgā. Pagājušajā sezonā, kā jau minēju, katrā ziņā viens no tiem jaunajiem lietuviešu futbolistiem, kas ir Lietuvas izlases treneru, nu, tādā plašākā redzeslokā. Bagužis labi nospēlē, bumba gan paliek Daugavai, bet Bagužis neļāva turpināt uzbrukumu. Liepājnieku treneri, nu, atskaitot vienu, atskaitot Dmitriju Kalašnikovu, kurš, man liekas, aizvadītu 82 minūšu laikā, izņemot pārtraukumu, protams, ne brīdi nav apsēdies. 83. minūte. Rīt 2-0. Daugava vadībā un Daugava uzbrukumā. Bagužis, Tamašausks. Bagužis, nu jātiek prom tālāk no sava soda laukuma. Pārkāpa tur noteikumus. Ola, Tamašausks. Tāla piespēles kreiso malu Kamešam, Halvitovs. Jašins, Ola. Jašins nesapratās Zizeļevs un Jašins. Acīm redzot, Jašins uzskatīja, ka Zizeļevs apturēs bumbu un pēc tam dos viņam pa savu malu to tālāk. Nu, Zizeļevs nolēma uzreiz palaist bumbu garām. Bumba Metalurgam. Un tagad Kovaļovs. Nebūs pretuzbrukuma kreisajā pusē, te neviena nav, turklāt Kovaļovs kļūdās. Tamašausks, Afanasjevs, Soleņicins, Šačins. Piespēles soda laukumā un tur atkal Halvitovs. Ļoti pārliecinoši šajā mačā darbojas daugavpiliešu aizsargs Dmitrijs Halvitovs. It kā īpaši neuzkrītoši, bet praktiski visās divcīņās viņš ir uzvarējis. Nedrīkst Bagužam ar rokām ķert pretinieku. Bagužam jau ir brīdinājums. Nu, daugavpilieši paši kļūdās. Protams, ne bez pretinieku piedalīšanās, bet galvenokārt paši. Tamašausks, Afanasjevs. Neradāls izsit bumbu ārpus laukuma. Aiz centra viss notiek. Zirnis, 85. minūte rīt. Kādas 6 plus, nu, es domāju, minūtes 10 vēl ir jāspēlē, jo
diezin, vai būs tikai 3 minūtes kompensācijas laiks. Man neizdevās, ka Hanauskam iegūt bumbu. Piespēja nebija slikta, piespēja pat bija laba. Uz soda laukuma robežu tur lietuviešu uzbrucējiem Kahanauskam. Kahanauskas un Karlsons tagad 2 tādi izteikti uzbrucēji liepainiekiem. Labi spēlē atkal Mihaļs. Pat tālu atlaida bumbu Kamešs un tā arī atstāja laukumu. Jurijs Sokolovs ievadījis bumbu spēlē. Arī vienīgais klubs, kurā viņš virslīgā spēlējis Latvijas čempionātos Jurijam Sokolovam, ir tikai Daugavpils Daugava. Nu, vairāk Daugavpilī ir vietējie futbola audzēkņi. Tik daudz kā Liepājā liepainieku nav. Bet tie, kas ir vietējie futbolisti, atskaitot Rafaļski, šobrīd laukumā, patiesībā tie visi arī ir vietējās sporta skolas audzēkņi. Stūra sitiens pie Daugavas vārtiem. Afanasjevs. Te būs vēlreiz no pretējā stūra. Sarežģīti Nerogalam bija bumbu noķert, tāpēc viņš to nemaz necentās darīt. Šačins tagad steidzas uzpildīt stūra sitienu. Vēlreiz Nerogals un vēlreiz stūra sitiens. Afanasjevs un tagad atstāja viņš bumbu Soloņīcinam. Domāju, ka viņš spēlēs tagad, jā. Soloņīcins piespēja sodlaukumā. Vēl viens stūra sitiens būs. Kāds no spēlētājiem zilā kreklā, manuprāt, Ola izsita bumbu ārpus laukuma. 4. pēc kārtas stūra sitiens. Jā, 3. pēc kārtas stūra sitiens Tamašausks. Bumba trāpa Rafaļskim. Un tagad atkal pie Rafaļska. Jašins. Un šeit Ibe varēja pielikt punktu visām šaubām par šīs spēles iznākumu, gūstot 3. vārtus. Neizdevās viņam to izdarīt. Pārsita viņš bumbu ne tikai pāri Doroševam, bet arī krietni pāri vārtiem. 2-0. Daugava joprojām vadībā. Šačins piespēja sodlaukumā un atkal labi spēlē Halvitovs. Nu, tagad ir iespēja. 1-2. Vladimirs Kamešs samazina rezultātu starpību līdz 1-2. Vēl ir laiks atspēlēties, vēl būs kompensācijas laiks. Spēle vēl nav beigusies. Jā, nu Ibem atliek tikai saķert galvu. Ja viņš būtu iesits, iespēja viņam bija lieliska. Tad visticamāk nebūtu arī šo vārtu un pilnīgi skaidrs, ka spēles liktenis būtu izšķirts. Bet tā nav vēl tas izšķirts. 2-1 Daugava vadībā un vēl pietiekam daudz laika. Vēl gandrīz 2 minūtes pamatlaikā. Protams, tas ir aptuvens laiks, īstais laiks tikai pie galvenā tiesneša. Ola Ibe. Un atkal garām no lieliskas pozīcijas. Liepainieki katastrofāli iekrīt aizsardzībā 2. reizi pēc kārtas. Piedod viņiem Ibe arī šoreiz. Vēl viena maiņa Daugavas rindās būs. Vladimirs Volkovs ar 15. numuru nāks laukumā. Vietējais Daugavpils futbola audzēknis. Arī savulaik tika uzaicināts Latvijas izlasē starp kandidātiem, bet spēlējis nav. Kovaļovs. Tamašausks atņem viņam bumbu. Jāceļas kājās Kovaļovam. Pārkāpuma tur nekāda nebija. Un jāsteidz palīga aizsardzībā savai komandai.
Kahanauskas. Vēl viena maiņa. Kovaļovs atstāja laukumu Daugavpils rindās un Vladimirs Volkovs nāk viņa vietā. 28 gadus vecs futbolists. Rezekne kādu laiku spēlēja, mēģināja spēkselī arī Djeras klubā Ungārijā, bet galu galā atgriezās atpakaļ Daugavpilī, kur arī turpina karjeru. Piecas minūtes kompensācijas laiks, likumsakarīgi un taisnīgi. Vairākas reizes spēle bija apturēta. 3 minūtēm būtu, protams, stipri par maz. Šačins. Nerogals pārliecinošu bumbu noķer, bet Šačins arī jāuzteic. Neviens nav īsti, kam piespēlēt jāsit. Līdz vārtiem kā 22, 24 metri. Kāpēc ne? Jašins bija pārkāpis noteikumus, bija pieturē viņš ar rokām zirni. Mašausks, bumba pie vārtsarga. Gadās arī tā. Labi, ka tūmā bija Mihaļs, nevis, piemēram, Kahanausks. Sokolovs. Aizmugura nav. Zizeļevs. Ibe, trešais izgājiens. 3-1. Tagad gan ir viss. Ar trešo piegājienu Stenlijs Ibe realizē izgājienu 1 pret vārtsargu. Šeit lieliski nospēlē Mihails Zizeļevs. Lieliski nospēlē Mihails Zizeļevs. Skatāties, Sokolova piespēle. Zizeļevs lieliski izskrien. Un filigrāni garām Bagužim piespēlē Ibem. Trešo reizi nigērietis nekļūdās. 3-1. Daugava vadībā un Daugava uzvar. Vismaz 3 punktu pārsvaru pār saviem vismaz 4 punktu pārsvaru pār saviem tuvākajiem konkurentiem Daugavas saglabās. Proti, gadījumā, ja Skonto un Ventspils uzvar šajā kārtā, tad 4 punkti paliek. Liepājas Metalurgam paliek 64 punkti. Vēl jau liepājnieki pacentīsies kaut ko sastrādāt. Es ceru pie pretinieku vārtiem, protams. Pie saviem viņi jau ir pietiekami daudz sastrādājuši šodien aizsardzībā, sastrādājuši pēdiņās. Paleviņčuks. Līdz Ibem bumba nenonāk. Šačins. Kalns. Kamešs. Pats Kamešs apspēlē. Stūra sitiens. Nerogals labi nospēlēja. Panasjevs. Kamešs. Pāri vārtiem sit Girts Karlsons. Un iespējams, ka tā bija pēdējā iespēja gūt vēl kādus vārtus liepājniekiem šajā spēlē, jo spēle neapturami tuvojas beigām. Arī kompensācijas laiks tuvojas beigām. 3-1 Daugavpils Daugava vadībā Liepājā. Jašins. Zizeļevs. Pārkāpums pret viņu. Stabanovs, Daugavpiliešu galvenais treneris, atkal Jašins ar bumbu. Vēlreiz Jašins. Ibe. Pārkāpums.
Tiesneša asistents fiksē šo pārkāpumu un signalizē par to galvenajam tiesnesim. Lieki teikt, ka daugavpilieši nesteigsies izpildīt soda sitienu. Stenlijs Sība mūsu ekrānos, jā, 3 lieliskas iespējas viņam bija, un 3. viņš tomēr izmantoja. 9 метров попроси. Да попроси 9 метров, Мир. Не надо, не подавай. Туда. Jā, šeit Zīzeļevs. На угловой, Мир. Zīzeļevs piespēles soda laukumā, tur Bagūžīs, un šajā brīdī skan fināls vilpe. Daugavpils Daugava uzvar Liepājā Metalurgu ar 3-1 un spēr vēl vienu ļoti platu soli pretī čempiones titulam. 3 spēļu kārtas ir atlikušas un skaidrs, ka tuvāk par 4 punktiem neviens no konkurentiem Daugavai